Bauskas novadā sāk izstrādāt izglītības iestāžu attīstības un optimizācijas plānu, kas paredz reorganizēt divas vidusskolas un trīs pamatskolas, kā arī apvienot vairākus bērnu dārzus. Novada lauku pamatskolā skolēnu skaits ir līdzīgs ap 80 audzēkņu. Izmaksas vienam bērnam, ieskaitot pedagogu atalgojumu, dažreiz sasniedz pat 300 eiro mēnesī, kas ir gandrīz trīs reizes vairāk nekā pilsētas skolā. Turpina TV Spektrs. Bauskas novada Mežotnes pagastā vēl netiks senā pagātnē bija trīs skolas. Pirmā no tām tika slēgta 2007. Gadā. Mežotnes internāta vidusskolniecīgā bērnu skaita dēļ paredzēts likvidēt no nākamā mācību gada, bet izglītības iestāžu tīkla attīstības un optimizācijas plānā, kur pašlaik izstrādā darba grupa, Mežotnes pamatskola plānots reorganizēt par sākumu skolu. Nu, tie kritēriji pirmkārt skolēnu skaits, otrkārt ir izmaksas, transporta nodrošinājums, un tālākās attīstības iespējas, skatoties konkrētās apdzīvotās vietas ietvaros. Par likvidāciju vispār nevar iet runa, kādā reorganizācija. Jā. Tā reorganizācija skar tātad pirmskola un sākumskola paliek. Jautājums ir par šo skolu šinī posmā attīstību. Plānots, ka pirmskolai varētu pagarināt darba laiku, bet sākumskolai esošajā ēkā izveidot sporta zāli, kas šobrīd Mežotnē ir lielākais mīnus. Tomēr par iecerēto reorganizāciju skolas direktori ir skeptiska. Bērni paliek mazāk, un tas ir īpaši laukos, kur vecāki izbrauc. Bet arī šeit padomājot tā, ja mēs paliekam kā sākumskola, vecākie brāļi un māsas braucot uz skolu, uz pilsētu vai uz codi, protams, ka paņems līdzi arī mazos. Un mums noteikti būs sākumskola apvienotās klases, kā vecākiem arī nepatīk apvienotajā klasē, kad bērns mācas un līdz ar to tas būs tādas piramīdas sagruša. Topošajā izglītības iestāžu attīstības plānā paredzēts par sākumskolām reorganizēt arī Mežkaļu un Ozolēnas pamatskolas, bet Izlītes un Uzvaras vidusskola kļūt par pamatskolām. Apvienot plānots arī pilsētas bērnu dārzus. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.